Par Padomju Savienības uzvaras gadsimtas svinēšanu vakar aizturēti 30 cilvēki, ziņo valsts policija. Kopumā sākti gandrīz 100 administratīvo pārkāpumu procesi. Vakar nav notikušas cilvēku masveidu pulcēšanās pie Padomju pieminekļiem vai vietās, kur tie reiz bijuši. Līdz šim sākti 4 krimināli procesi, viens no tiem par Latvijas valsts karoga dedzināšanu. Vakar valsts policija kopā ar pašvaldību policijām vai valsts drošības dienas un arī citiem sadarbības partneriem saspringtā un intensīvā režīmā strādāja, lai nodrošinātu sabiedrisko kārtību un drošību visā Latvijā. Mēs reaģējām uz notikumiem gan arī vidē, gan internetā, arī uz sabiedrības un iedzīvotāju saņemtajām informācijām. Šie krimināli procesi ir saistīti ar kara noziegumu attaisnošanu, vienā gadījumā arī par valsts zimbolu, kas ir Latvijas valsts karogs zaimošana. Visvairāk administratīvā pārkāpuma procesi ir sākti Rīgā un attiecīgi uzreiz pēc tam Daugavpilī. Salīdzinoši daudz darba bijis arī Rēzeknē, norāda policijā. Pieminēšu, ka arī šodien valsts un pašvaldības policija turpina strādāt pastiprinātā režīmā.